Centrālo vēlēšanu komisiju turpmāk vadīs bijusī Pasaules brīvo latviešu apvienības priekšsēdētāja Kristīna Saulīte. Saeima šodien viņu pārliecinoši ievēlēja komisijas priekšsēdētājas amatā. Par tuvāko prioritāti Saulīte nosaukusi sekmīgu Eiropas parlamenta vēlēšanu nodrošināšanu. Vēlēšanu komisijā strādās arī 7 pārstāvi, kuri šodien guva saeimas uzticību. Turpina Madara Līcīte. Kristīnai Saulītē ir pieredze vadošos amatos vairākos privātos uzņēmumos, un viņa ir iegūsi izglītību biznesa vadībā. Debates pirms viņas apstiprināšanas amatā caurvīja līdzšinējo Centrālās vēlēšanu komisijas problēmu uzskaitījums, darbinieku un finansējumu trūkums. Centrālā vēlēšana komisija, jā, tā ir neatkarīga. Uz papīra visi pareizi rakstīts, tā ir neatkarīga, maza. Tātad milza resursa nepaģērošā. Diemžēl iestādi, kas arī ilgi turēta bada maizē un lūdzējas lomā. Zaļo un Zemnieku savienības deputāti pauda šaubas, vai Saulītes spēs tikt galā ar pienākumiem bez pieredzes valsts pārvaldē. Vai Saulītes kundze būs tik spējīga un dažu mēnešu laikā, varbūt kā vienmēr saimes deputātiem dod 100 dienas, būs spējīga iepazīties un aptvert visas tās problēmas, kas ir nepieciešamas, lai iestādi turpinātu vadīt. Un lai arī nodrošinātu jau tuvumā esošās Eiropas parlamenta vēlēšanas. Saulītē amatam virzīja koalīcijas partijas un atbalsts viņas kandidatūrā izteica vien apvienotās saraksta pārstāvji. Mēs nebaidamies minēt un uzņemties arī zināmu amatā līdzatbildību par to, par šiem izaicinājumiem, kas būs jāpārvar, ne tikai Kristīnai Saulītei, bet visai šai komandai. Par Saulītes ievēlēšanu balsojas 68 deputāti par, pret bija 6 Latvija pirmajā vietā pārstāvji, bet 15 deputāti balsojumā nepiedalījās. Saulīte pēc ievēlēšanas atklāja, ka viņas viena no prioritātēm būs gatavošanās nākamgad paredzētajām Eiropas parlamenta vēlēšanām. Tāpat viņa apņēmusies tikties ar ikvienu CVK darbinieku, lai iepazītos ar viņu skatījumu uz institūcijas darbu. Es esmu neatkarīga persona, man liekas, tas arī vairāk kārt tika minēts. Es tiešām strādāju un strādāšu visiem. Man nekas solīts nav, bet vēlēšanām ir jānotiek. Tur vispār tādu variantu, ka vēlēšana nebūs, nav. Saimšanin amatā ievēlēja arī jaunu CVK sastāvu. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.